Par Covidu, kā parasti, kas mainījies tendences, kādas ir pagājusi nedēļa. Nu, tā kā redzat, 14 dienu kumulatīvā saslimtība ir stabilizējusies, nav tendence iet uz leju, bet ir stabilizācija, kas jau ir pats par sevi pozitīvs fakts, bet tas nenozīmē, kā var uzskatīt, ka sērga garām tālāk. Tātad kumulatīvā mirstība pa 14 dienām arī. Te var teikt, ka pat vērojama neliela tendence samazināties, kas priecē tālāk. Nu, kā redzat, tur, kur ir pagājušā gada beigas, 46. Nedēļa līdz 53. un šī gada pirmā nedēļa, tad mirstība Latvijā būtiski jau mirstība, to cilvēku mirstība, kuri ir saslimuši ar Covid, būtiski ietekmē kopējo mirstību. Un, kā jūs redzat, tā dzeltenā ir vidējā mirstība no 15. Līdz 19. Gadam, vidējā dzeltenā, ja? Tad redzat, šis līmenis, viņš tāds bija stabils diezgan, un tieši gada beigas, ārkārtas situācijas laiks un arī šī gada pirmā nedēļa, ir redzams, ka ir būtisks pieaugums kopējās mirstības un pirmkārt jau uz tos mirušo rēķina, kuri ir bijuši slimi ar Covid. Nu tā, tālāk. Nu tā izskatās Latvijas karte, kā jūs redzat, tad Latvijas austrumu daļa ar ļoti retiem izņēmumiem ir vienlaidus ar augstu saslimstību, kumulatīvā saslimstība 14 dienās ir virs 2,5 tūkstoši vai virs 2 tūkstoši, kā nu kurā gadījumā. Vai, nu, Kurzemē un Rietumu Kurzemē, kā jūs redzat, ir daudz tāda relatīvi labākā situācija, ieskaitot arī abas Kurzemes lielās pilsētas Ventspilu un Liepāju, bet nu, jāuzmanās jebkurā gadījumā. Tā, tālāk. Nu, te mēs redzam par administratīvajām teritorijām. Ja skatāmies lielās pilsētas, tad, ja Daugavpils atceraties, bija gandrīz līderi, ja, tad šobrīd garām ir aizgājis Rēzekne Jēkabpils, un tad ir Daugavpils, tad ir Jelgava. Jelgava, atceraties, vēl nesen bija mazāk nekā Ventspils. Un tad ir Rīga, un tad ir Ventspils. Un ja vēl nedēļa atpakaļ Liepāja un divas nedēļas atpakaļ jau vairāk bija nu, diezgan tālu no Ventspils, tad tagad jau ir, var uzskatīt, ka ļoti, ļoti tūlu 14 dienu kumulatīvā saslimstība. Nu, tāda ir aina Latvijā. Tā kā vienāda situācija acīm redzami nav. Starp zemāko un augstāko tur ir 10 reizes starpība, bet es vēršu uzmanību, piemēram, šajā grafikā Kuldīga ir pēdējā, bet pirms mēneša viņa bija līderi, gandrīz līderi. Ja? Tā kā, protams, tie, kas ir izslimojuši, tiem veidojas imunitāti, un tad tā saslimstība ir mazāka. Tālāk, un pasaulē, kā izskatās saslimstība pa valstīm, uz miljonu iedzīvotājiem, lai varētu salīdzināt no trim Baltijas valstīm, Igaunija mazāk nekā Latvija, atcerties bija laiks otrādi, nu Lietuva ir ceturtajā šajā vietā. Nu un ar augstu saslimstības līmeni, tai priekšā ir tikai Izraela, ASV un Čehija. Pa mirstību tās tieši tāpat nav, lūdzu. Pa mirstību, redzat, Lietuva ir tālāk no galgala, Beļģija pirmā, Itālija, Čehija, apvienotā karaliste, tad ASV uz miljonu iedzīvotājiem, nu un tad Spānija apmēram turpat, Francija arī nav tālu, Zviedrija, Šveice, nu un Lietuva ir diemžēl starp līderiem. Nu un Latvija arī ir apsteigusi mirstības ziņā, lai arī, piemēram, salīdzinot ar Izraēlu, saslimstība daudz mazāka, bet mirstība ir lielāka. Nu, tas norāda uz medicīnas varējumu vai vājumu mājumu.
ar Izraelu, ja salīdzina, piemēram. Ja? Nu, lūk. Nu, un Ķīna ir, protams, nesalīdzināmi labākā situācijā pēc mirstības nekā jebkura cita pasaules valsts. Nu, vismaz tie, kas ir grafikā. Tālāk. Nu, atgādināšu, ka veselības ministri ir paziņojis, ka vakcinēt vajag 80%. Es neticu, ka 80% pieaugušo iedzīvotāju vai iedzīvotāji izteiks vēlmi vakcinēties. Es tam neticu, jo šobrīd mēs zinām, ka mediķi ir ļoti viena daļa skeptiski, tā ko gaidīt no tiem, kas no medicīnas neko nezina, tikai klausās koku šunā. Tāpēc es domāju, ka tā ir tāda liela utopija. Nu, katrā gadījumā tā kā viņi tur plāno, kad šogad līdz augustam tas nereāli. Pat ja būtu vakcīna. Nu, lūk, faktiskā vakcinācija, tad 28. janvārī būs mēnesis vakcinēšanās. Nu, pilnu vakcināciju, tas ir abas devas ir saņēmuši 2100 cilvēku, tālu ne visi mediķi. Ja, tālu ne visi mediķi. Tā kā faktiski tas vakcinācijas temps ir ārkārtīgi zems, tālāk. Nu, jūs redzat līknē, ja? Kopējais vakcinēto personu skaits Latvijā. Nu, liekas, ka iet uz augšu, bet tas ir ļoti maz. Tas ir ļoti maz pa datumiem. Ciparam vajadzētu būt nu, vismaz 10 000. Nu, un abas vakcīnas saņēmuši, jūs redzat, ļoti neliels skaits. Vakcinācijas plāns izpildīts par 0,14%. Nu tā. Var uzskatīt, ka tā ir tāda pat īsti pat iesildīšanās tā nav. Ejam tālāk. Veikto vakcinācijas skaits, kā redzat, tad pēdējās dienās oranžais ir tie, kas vakcinēti ar otro vakcīnu, tad pirmo vakcīnu, redzat, tur tikpat kā nav. Tikpat kā nav. Ir dienas, kad vispār nekas nav darīts. Nu, kabineta skaits ir pa vienu kabinetu vairāk. Tas ir tālu no nepieciešamā. Atgādinu, vēršu lieli milzīgi laukumi, kur dzīvo cilvēki, mūsu paši cilvēki, kur nav iespējams vakcinēties. Un ja būs pietiekams skaits vakcīnu, tad viņas vakcinācija nevarēs noritēt sekmīgi, tāpēc, ka vienkārši to vietu skaits mazāks. To viena vieta, jūs redzat, ir strenči laikam, ja tie ir, es tālu neredzu. Nu tā. Labi, tālāk. Vakcinācijas 100 000 iedzīvotājiem. Līderis pasaulē starp valstīm rūpēs par savu pilsoņu un līdzcilvēku veselību ir Izraela. Izraela. Jūs redzat, viņi ir nesalīdzināmi priekšā visiem pārējiem. Otrā ir apvienotā karaliste. Latvija rekur ir ar sarkano, ja jūs varat salīdzināt. Un trešie ir ASV. ASV. Nu, un tad Baltijas valstis to šiem salīdzinam. Ir salīdzināt, redzat, Lietuvā ir 2200 vakcinēti, Latvijā nepilns 1000. Igaunijā ir 1700, Latvijā nepilns 1000. Tā kā Latvija totāli atpaliek no saviem kaimiņiem. Totāli. Kaut gan arī kaimiņu rādītā ir stipri nožēlojami, bet tie tomēr ir Lietuvā 2,2 reizes labāki nekā Latvijā. Nu tā. Bendārzos šobrīd ir viens audzēknis, slims, viens, un ir 4 pedagogi. Līdz ar to ir karantīnā divas grupiņas. Tā kā situācija ir bendārzos stabila. Tad, runājot par slimnīcu, mūsu slimnīcu, slimnīca nodrošina neatliekamo palīdzību. Tad turpina strādāt pie kapacitātes palielināšanas intensīvās terapijas gultām. Un šobrīd attiecībā uz ārstniecības personālu slimi ir 14, kas ir
mazs cipars, atceraties, bija pat 51 brīdi, tad 40, tad bija 25, 20, nu tagad ir 14. Nu lūk, vēl pirms 10 dienām bija 22, tagad ir 14. Kāpēc es runāju par medicīnas personālu? Ja nav mediķu, tad gultas un iekārtas nestrādā. Tātad vakcinējušies mūsu slimnīcā ir 34%, tie ir tie, kas izteica vēlēšanos. Tad 34%, tie ir labāk nekā Daugavpilī 10, bet tikai 34%. Slimnīca izmantojas visas tās devas, kas viņai ir iedots, un pieprasītas papildus, jo šobrīd ir rinda, kas grib vakcinēties no mediķiem, bet viņiem nav pieejamas vakcīnas. Tas ir slikti. Tātad Covid pacientiem šobrīd ir 6 gultas un citiem ir 4. Nu vēl palielinās vēl pa 4, tā kā tā situācija šai ziņā tiek vadīta un kontrolēta. Nu un jaunedēļ sāks jau testēt, varēs saņemt atbildi pēc 45 minūtēm. Testu veikt. Bet šobrīd ir uz Covid testiem rinda. Starp citu, nezinu, jūs zināt, ne? Man dzīvesbiedrē vajadzēja veikt testu, jo viens kolēģis saslimis. Tad viņa to nevarēja veikt. Vakar pieteicās ceturtdienu un tikai sestdienu varēs iziet testu. Un, protams, ja tādā tempā nodrošina testa veikšanu, nu, tad ko jūs gribat, lai mēs būtu tādi kā Izraēlā, nekad mūžā. Un mirstība arī būs lielāka. Nu, tas ir īsumā par mediķiem un medicīnu Ventspilī saistībā ar Covid un pirmskolas izglītības iestādēm.